Re! Viss ēters ir te! Izstāžu cikla Ainavas dramaturģija trešā izstāde galerijā Daugava veltīta urbānajai Ainavai. Dažādu pauģu mākslinieki, dažādi rokraksti, domas un pilsētas noskaņu tvērumi. Svarīgākais jau ir tas, kā katrs autors skatās uz Ainavu, ko viņš redz, ko viņš grib redzēt. Jo man liekas, ka glezniecībā un mākslā vispār ir ļoti svarīgi, kā tu vizuāli bagāti pasniedz savu domu. Tai domai jābūt ir bagātai, pilnai un ar ideju. Un arī vizuāli tam ir jābūt vērtīgam, pilnam, skaistam. Izcilā latviešu ainaviste Vilhelma Purvīša 150. Jubilejas gadā galerija ļauj skatītājiem iepazīt dabas interpretāciju plašo spektru. Vissanākā ir Imanta Vecozola mazpilsētas Ainava, gleznota 1967. Gadā. Birutas Baumanas vecerīgas jumti un Ivara Hendriksona skats pa logu tapuši 80. Gadu vidū, savukārt Andra Eglīša, Krišjāņa Valdemāra iela un Mājas tabakas tilts, Kaspara Zariņa lietus Venecijā un Alekseja Naumova dažādu pilsētu ainavas, atklāja 21. Gadsimta urbānās pilsētvidas izjūtas. Man šajā izstādē ir tāds pāris gadus atpakaļ gleznots darbs, varbūt netik raksturīgs man, jo pēdējā laikā es tomēr gleznoju tos sniegotos Latvijas laukus, un man tik ļoti tas patīk. Ja? Bet šeit ir tā pilsētas noskaņa, tas virsuzdevums te bija dabūt gaismu, to īpatnējo, kad pilsētā sāk krēslot. Man tā kā gribējās to skaisto Rīgu, to visiem zināmo, to tā kā suvenīru skatu pasniegt kaut kā savādāk, uzliekot virsū viņam tādu tā kā manu skatu caur sniedziņu, kā tas sniegs sajaucās ar tām pilsētas gaismām. Mēneša garumā skatītāji varēs iepazīt vairāk kā duci dažādu pauģu latviešu gleznotāju otu triepienus un dažādu pilsētu ikdienas mirkļus un gleznieciskā kvalitāti. Aneta Lesīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.